Kāpēc tu domā, ka Covid-19 ir afēra? Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tā ir afēra. Cilvēki zaudē darbu, uzņēmumu taisās ciet. A kredīti kurš samaksās? Līzingu kurš samaksās? No kā sabruk dviņtroņi tev prātā? Viņi tika uzspridzināti. Nu, ne tikai dviņtroņi, trīs ērkas tika uzspridzināts. Kas notika 2020. Gada 12. Decembrī Krastmalā? Viens no maniem laimīgākajiem brīžiem pēdējos 30 gados. Un tāds Kivičs, viņš ir dzērājs un tur huligāns. Ja? Ko jūs klausaties viņu? Bet tu pateici pareizu lietu. Kāpēc tu domā, ka vakcinēšana nebūs brīvprātīga? Ja Ilze Viņķele televīzijā teica, ka protams, ka vakcinēšanās būs brīvprātīga. Kā var ticēt meļiem, kuri melojuši, izmantojuši, apzaguši mūsu? Ja, piekrāpuši mūs nu, gadiem, kā viņiem var ticēt, kas ir tur geji vai tur, kā tur vēl sauc pederasti, ja, tos vārdus lietot, ir kaut kādi svešvārdi. Nu, latviešiem ir izdzimtenis. Tā ir arī Alāha griba, ka es neesmu ar to mierā. Tā ir mana misija. Saprot? Alāha griba bija citādāk. Es nokļuvu slimnīcā ar savu divgadīgo meitu, ar smagu vēzi, un es man iemetu Elis priekškambarī. Asi neērti jautājumi ar vienu mērķi noskaidrot patiesību. Skaties jau drīzumā Andra Kiviča jaunais raidījums No Bullshit Experience kopā ar Andra Kiviču.